Re! Viss ēters ir te! Rīgas kinostudijas paviljonos vairāk nekā divas nedēļas norit intensīvas filmēšanas darbs Latvijas un Nīderlandes kopražojuma ģimenes filmai Grāmata par visu. Filmēšana Nīderlandē jau noslēgusies, un šī ir unikāla sadarbība, jo līdz šim Latvija ar Nīderlandi sadarbojusies tikai trīspusējos kopražojuma filmu projektos. Šis ir viens izteikts Covid projekts, jo teiksim, šī saruna par šo iespējamo sadarbību jau tika uzsākta 20. Gada sākumā. Un sākotnēji filmēšana tika plānota, ja nemaldos, 20. Gada vasarā. Un šī filmēšana tika pārcelta divreiz, kas patiesībā tieši priekš projekta deva daudz lielākas iespējas. Filmas režisore ir Ineke Houtmane, kura ne pirmo reizi ekranizē nīderlandiešu autora Gūsa Kūjera grāmatas. Filmas budžets ir gana iespaidīgs – 2,2 miljoni eiro, un filmu finansiāli atbalsta arī Nacionālais kinocentrs, Nīderlandes filmu fonds un Rīgas filmu fonds. Režisore saka, ja nebūtu Latvijas atbalsta, tad šeit nefilmētu. We only film in a studio here. We have two studios in which we film. Mēs šeit filmējam tikai iekštelpās, studijā. Viena ir šī milzīgā studija, un tad vēl ir arī virtuālā studija. Tur mēs strādājam ar ekrāniem, un tā mēs varam radīt debesu ainas. Abas studijas ir ļoti labas. Grāmatas un filmas stāsta centrā ir 9 gadus vecs zēns Tomas ar īpašām spējām. Viņa iemiesotājam filmā šī ir pirmā tik nozīmīgā loma. The message is, I think, galvenais filmas vēstījums, manuprāt, ir pārstāt baidīties. Zēns vēlas būt laimīgs, un šajā stāstā viņam saka, ka laimes atslēgas laipjas tajā, ka tu vairs nebaidies. Filmas darbība norisinās pagājušā gadsimta 60. Gados. Stāsts ir par kādu kristiešu ģimeni, kurā ir ļoti stingrs tēvs. Ģimenē ir maz zēns, kurš raksta grāmatu par visu. Viņš tajā pieraksta pieredzi, un viņam ir sarunas ar Jēzu, kurš izkāp no gleznas. Mums filmēšanas komandā ir daudz latviešu, un viņi ir tiešām fantastiski. Tas ir brīnišķīgs veids, kā strādāt kopā. Man ļoti patīk Rīga. Ja man būtu iespēja šeit filmēt garu seriālu, es būtu ļoti, ļoti priecīga. Es te varētu būt mēnešiem ilgi. Šī ir ideāla pilsēta. Nav pārāk blīvi apdzīvota, zaļa. Te ir ļoti jauki cilvēki un ārkārtīgi radoši. Filmas veidošanā svarīga loma ir arī latviešu komponistam Kārlim Auzānam un filmas māksliniecei Laurai Dišlerē. Grāmata par visu uz ekrāniem varētu nonākt nākamgad un tiks izrādīta arī Latvijā. Zāne Brikmane, Edgars Bīte, Latvijas televīzija.